Re, viss ēters ir te! Saima galīgajā lasīmā šodien vienojusies padarīt sarežģītāku Latvijas bērnu adopciju uz ārvalstīm, bet adopciju uz Amerikas Savienotajām valstīm, kur pēdējos gados devušies gandrīz visi Latvijas adoptētie bērni, aizliedzot. Turpmāk paredzēts dubultā pārliecināties, ka došanās prom patiesi atbilst bērnu vislabākajām interesēm, kā arī būtiski stiprināt pēc adopcijas uzraudzību, un stāsta Vitāna Strate. Pēdējos 16 gadu laikā uz ārzemēm adoptēti 1872 Latvijas bērni. Visvairāk 2014. Gadā 178, kad līkne sasniedza augstāko punktu. Bet no 2015. Gada tā slīd uz leju. Pērn ārpus mūsu valsts robežām adoptēti vien 27 bērni. Visbiežāk bērnu ārvalstu adopcijas ceļš vedis tieši uz Amerikas Savienotajām valstīm. Piemēram, pagājušajā gadā un 2019. Gadā visi uz ārvalstīm adoptētie bērni savas ģimenes atraduši tieši ASV. Uz Ameriku adoptēt vairs nevarēs, tā nav ratificējusi Latvijai nozīmīgus starptautiskos līgumus bērnu tiesību aizsardzībā. Saima šodien galīgajā lasījumā vienojusies ārvalstu adopcijas procesu sarežģīt vēl vairāk. Šis lēmums, manuprāt, ir ļoti kļūdains. Amerikas tradīcijas, šī vēlme palīdzēt, vēlme atbalstīt, kad es jautāju adoptētājiem, kāpēc jūs to darat, tad viņu atbildi uz šo jautājumu ir, kāpēc nē. Labklājības ministrijā skaidro, ka likuma grozījumi nav vērsti uz kādu konkrētu valsti. Ja grib adoptēt, var slēgt nepieciešamos līgumus. Turpmāk bērna dzīvē ārvalstīs sekos līdz pat pilngadības sasniegšanai, līdzinējot divu gadu vietā, jo praksē nereiz vien nācies pārliecināties, ka uzraudzība bijusi formāla. Manā praksē ir bijis gadījums, ka mēs esam vērsušies tiesā, lai šo adopciju atceltu. Kā vārīties darbinieki, mēs izgājām ļoti smagam tiesiskam procesam cauri ar visu bērnu pieprasīšanu un atgriešanu. Un cik es zinu, ir arī gadījumi, kur tomēr pēc šīs adopcijas uzraudzības notiek pāradopcijas gadījumi, notiek dažādas citas lietas, kas tā kā nav bērni interesēs. Lēmumu par adopciju turpmāk pieņems nevien Bāriņtiesa un Labklājības ministrija, kā līdz šim, bet arī jaunizveidojama ārvalstu adopcijas komisija, kas sniegšot neatkarīgu atzinumu. Labklājības ministrijā noraida pārmetumus, ka šādā veidā tiks liegta iespēja daudziem bērniem atrast mājas. Tajā brīdī, ka mēs sašaurinājam šo iespējamību, ka nedrīkst ņemt no audžu ģimenēm bērnus, krietni sarakā pieprasījums pret šiem bērniem. Tā ir, un tur arī slēpš šis mīts, ka šī ārvalstnieki vēlas slimus, pusaudžus un tā. Noteikti kāds var būt, bet lielākoties arī viņiem ir vajadzīgi sakopti un brīnišķīgi bērni. Jaunā kārtība stāsies spēkā nākamā gada 1. Jūlijā. Vitāns Stratingus Graudiņš, Latvijas.